Halo. Jā, čau. Nē, jūs varat ņemt draugus līdzi, protams. Ko tu saki? Nē, nu tā kopā, jautrāk, protams, jā. Jā, Tur daudz vietas laikam būs. Nu, godīgi sakot, es nezinu. Neesmu tur bijusi vēl, bet jā, mēs braucam uz turieni, jā. Nesapratu, ko tu saki. Kā tu? Es nedzirdu tevi, ko tu saki. Tas taču normāli, lūdzu, labi? Nedzirdēju, ko tu teici? Pagaidi, nesaki vēlreiz pasaki. Nedzirdu tevi, Marta. Te zonas nav. Marta, man zonas nav. Zonas nav. Halo. Aizsūtīšu īsziņā. Īsziņā. Viss. Nē, viss pārtrūka. Strādāt arī nekas. Marta kaut ko teica, ka ņemšot Jānu un Danu līdzi. Man viņa besī. Tik garlaicīgi cilvēki. Oto! Oto! Tu to zāli pļausi? Es viņu nepļaušu. Nu, tak viss ir pilnīgi. Nu, tak nevar taču te cilvēkus vispār aicināt. Normāli, Oto! Šita mēs ciemiņus vedīsim? Taču viss ir jātīra. Un tas, starp citu, arī nav zonas. Fuj, wow. Un tev to domā, mēs tā kā te gulēsim? Šitajā. Vai arī te ciemiņus labāk liksim, ne? Normāli, jā. Normāli. Es godīgi sakot, nezinu, ar ko lai te vispār sāk. Tas šī būtu pa istabu. Te ir caurums griestos. Tev tas liekas normāli? Tā kā viss ir ar kukaiņiem. Jāņu svinēsim, ja? Nopelējis te visi roto, tas ir... Panāc šurpan. Apstāv. Kā var būt tāds pofigis, mums cilvēki brauks, tūliņi būs klāt, nu kur mēs viņus liksim? Oto, tas ir vienīgais, par ko tu vari parūpēties. Par visu pārējo man būs jādomā. Tev kaut kas cits, izņemot pašam, sev vispār interesē šeit?
Šitā mēs liesim to aliņu, ja? Tā te visi viņu dzērs riktīgi daudz, tā jā, pilnām glāzēm. Tu tikai nepārlai pāri maliņām attogu. Mātē bija pilnīgi taisnīgi. Tev rokas vienkārši notiešas savu garā. Nu, kas tas ir? Mēs šitā visu vakar pavadīsim to vienu glāzi pildot. Mums 30 cilvēku oto būs, un tu šitā viņus... Nē, man ir jāpiezēra. Nē, bet tu jau no zonas, es pat nevaru pateikt, lai kaut ko nopērk. Tas ir vienkārši, tas ir murgs, murgs, tas ir oto, tas ir murgs. Es tev uzticēju, jo tu teici, ka mēs smuki, skaisti nosvinēsim. Un kas tas ir? Tu neredzi pats! Ir normāli. Es dziedāšu par cērienu, kas katram vīram tīk. Stāstīšu par cērienu, kas katram vīram tīk. No seniem laikiem zinātu.